Vai tad tā ir dzīve? Mācības, darbs, negulētas naktis, sestdienu vakari, kuri pavadīja draugu ballītēs. Kaut kas ir jāmaina. Man ir jābrauc prom no lielpilsētas un visām atbildībām. Dodiet man atpūtu. Mēža atpūtu. Sūnu un čiekuru atpūtu. Dodiet atpūtu daudzredzējušām acīm. Dodiet atpūtu pārūdītiem garam. Dodiet man klusuma brīdi. Es esmu to pelnījis. Nav brīnums, ka tik skaisti vārdi nāk no paša novadnieka, Knuta Skujinieka. Zemgale spēja dot tieši šādu sajūtu un vēl vairāk. Man šķiet ir tik skaisti doties pirtī tieši gada augstākajā laikā. Šādi es sasildu savu prātu un garu. Baudu to, ka varu būt siltumā arī tad, ja ārā šo sajūtu vairs nevar būt. Ziniet, kāds ir mans lielākais sapnis? Atrast dzīvē viena nodarbe, kas man sagādā tik lielu prieku, ka būtu gatavs tai veltīt un nodoties visu dzīvi. Tāpēc tieši Zemgalē meklēju savus iedvesmotājus, jo runā, ka šeit dzīvo radošākie un darbīgākie ļaudis. Un lai arī ziemā vēja brāzmas dabas klēpī ir spēcīgāks un skarbāks, spēcīgāks par šīm sajūtām ir rūpes, kas nāk no apkārtējiem. Šķiet, lai arī kur es dotos, mani sagaidīs ar smaidu sejā. Un ne tikai Zemgales ļaudis, bet arī skaistā daba un tās pūkainie mīļie dzīvnieki, kas spēja kļūt par tikpat labiem draugiem, kā jebkurš cilvēks. Savas harmonijas meklējums maržām bagātījās pirtīs un dabas ainavās, kā arī iedvesmas gūšana skaistumlietu izgatavošanā, kas gandrīz vai to par veselu meistarklasi. Izjādas ar cēlajiem un skaistiem zirgiem, kas liek justies varanam, gluži kā pašam Bīronam 18. Gadsimtā. Doties izjādē ar zirgu ir bijis viens no maniem lielākajiem nepiepildītajiem sapņiem. Nekad iepriekš es nebiju iedomājies, ka Zemgale ir vieta, kur sapņi tik tiešām piepildās. Tā ir tik lieliska sajūta. Visa jaunā iepazīšana un pamēģināšana tiek apvienota ar īstu atpūtu. Un kur nu bez relaksēšanās karstā burbuļvannā, malkojot gardas dzēriens un baudot mieru pilnu atmosfēru, kura pietrūkst jau parod pirmos solis skaļajā ikdienas burzmā. Šeit lielpilsētas automašīnu un augstceltņu gaismu vietā mirdz rāmas sveču liesmas un vietē jau laipnās sejas. Šādos brīžos, man prātā skan, kāds Zemgalē saņemt atzīšanās. Pilsētā es biju atradusi mājas miesai, bet šeit, Zemgalē, esmu atradusi mājas dvēselē. Es laikam tiešām esmu sajūta cilvēks. Visīstākā burvības sajūta, manuprāt, ir rudenim un ziemai, taču šeit tāda piemīt katram gadalaikam. Mēs katrs veidojam savu mieru ostu, un Zemgale laikam ir kļuvusi par manējo.